Apvienojot četru kaimiņu novadu pašvaldībām – Gulbenes, Balvu, Alūksnes un Madonas – šajā vasarā ir tapusi vienota sporta līga Atzeles sports, kas sevi ietver četrus sporta veidus – volejbolu, pludmales volejbolu, basketbolu un 3x3 basketbolu. Apmēram pirms gada mēs sanācām kopā un vienojāmies, ka mēs vēlamies veidot kaut ko kopīgu. Un, ņemot vērā, ka šajā reģionā jau bija Atzeles volejbola līga, lai tad iedzīvotājiem būtu vienkāršāk saprast, mēs paņēmām šo nosaukumu. Un zem šī nosaukuma tik vēlējāmies papildināt šo līgu ar vēl trim sporta veidiem. Pirms sākuma Atzeles ir tieši pludmales līgai bija 2013. Gadā, tad, kad apvienojās Alūksne, Gulbene, Balvi. Vienu gadu mums izdevās izveidot to Atzeles pludmales līgu. Un tad bija pārtraukums vairākus gadus. Un tad jau 17-18. Gada sezonā tika izveidota Atzeles līga klasiskajā volejbolā. Un tas jau bija tā kā īstāks pirmsākums šim, kas ir patreiz izveidots. Mēs ļoti labi zinām, ka situācija Latvijā ar iedzīvotāju skaitu katru gadu pasliktinās. Līdz ar to tikai apvienojoties var izveidot kaut ko konkrētu spējīgu. Un līdz ar to, man liekas, arī tas sportiskais līmenis ceļās un arī sacensību kvalitāte kā tāda ceļās. Jo 3x3 basketbolā piedalījās 58 komandas. Un, nu, katrs atsevišķi mēs rīkojot, es domāju, tādu skaitu nesasniegt. Līdz ar to, tad man liekas, ka mēs esam uz pareizā ceļa, bet, protams, vēl daudz ir jāstrādā. Ideja ļoti apsveicama, jo šis mums, kā teiksim, kā 40 plus grupai jau dot iespēju vairāk sapulcināt vienā vietā vēl aktīvos sporta spēlētājus, sporta gribētājus, volejbola gribētājus. Un mums, es domāju, pāriem tā ir kā prakses gūšana un tomēr sevi uzturēt formā, jo galu galā mēs visi tāpat kaut kur trenējamies un braucam arī pa Latvijas mērogā sacensībām un arī ārpus Latvijas mēs domājam, redzēs, kā tie apstākļi ļaus. Bet nu, šis paplašinātais variants ir ļoti labs. Viennozīmīgi, tas ir svarīgākais, lai tiek saglabāts tas sportiskais, gan arī masveidība. Jo savādāk vieniem pašiem savā sulā tā kā vārīties ir reizēm ir forši, bet nu, kaut kādā mirklī sāk kaut kas pietrūkt. Un prasās kaut kāda neliela izaugsme, un tas ir arī, teiksim, mums ir ļoti labas meitenes volejbolā, un viņām šī tomēr ir iespēja kaut ko mazliet vairāk. Tas pats ir arī basketbolā. Vismaz Gulbenes pusē noteikti basketbols tas ir sporta veids lielākajām saknēm un ar visu tādu augstāko meistarību līdz ar to. Un basketbols varētu būt uz tādu Latvijas fonu. Es domāju, ka ļoti konkrēti spējīgs arī skatoties pēc Gulbenes posuma basketbolā. Tad arī spēlētāji ir ar LBL pieredzi, Latvijas basketbola līgas pieredzi spēlējumi līdz ar to. Un jauniešu čempionātu dažādi spēlētāji, kas ir arī jauniešu izlašu kandidāti, līdz ar to basketbols varētu būt. Bet arī pludmales volejbols un klasiskais volejbols noteikti konkurēsi arī, ja ne tikai šajā reģionā, bet arī vispār Latvijā. Kā nākamais lielākais notikums sacensību kalendārā patreiz iezīmēt 7. augusts. Madonā būs fināla posms 3x3 basketbolā. Mēs esam noskaidrojuši jau fināla posma dalībniekus. Katrā grupā piedalās 8 stiprākās komandas. Mums kopā ir 3x3 basketbolā 5 grupas, 4 jauniešu grupas un 1 pieaugušo grupu. Līdz ar to tam mēs gatavojamies. Jā, šīs būs pirmās fināla sacensības. Un, jā. Ļoti gribam labi sagatavoties. Kā uzsver Lauris Krēmers, Atzeles sporta sacensības tiek organizētas sadarbībā ar Latvijas Basketbola Savienību un Latvijas Volejbola Federāciju, mērķtiecīgi ejot uz to, lai Atzeles sports kļūtu par atpazīstamu sporta notikumu visā Latvijā. Plašāka informācija par līgu un iespējām piedalīties pieejam Atzeles sports mājaslapā un Facebook kontā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.